gan slimnīcas, gan veselības centri, respektīvi dažādas šīs te vakcinācijas iestādes. Jā, šodien ir plānots, kad jauna vakcinācija tiek uzsākt ar AstraZeneca vakcīnām. Šodien ir plānots, kad ienāk jauna krava AstraZeneca vakcīnas, 9600 vakcīnu devu, un kas arī tad galvenokārt tiks novirzīts sociālā aprūpes centru vakcinācijai, un arī līdz šodienai vakcinācijas kabinetiem iestādēm ir jāiesniedz SPKC šie te atjaunotie pasūtījumi, līdz ar ko tad ir plānots, kad piekdien arī notiek šo te vakcīnu piegāde līdz vakcinācijas, vai tiek uzsākt vakcīnu piegāde līdz vakcinācijas iestādēm, un tad pēc patreizējā plāna, tad visticamāk pirmdien, kas ir 16. februāris, tad arī turpināta aktīvāka sociāla aprūpes centru vakcinācija. Jā, ja mēs skatāmies uz, tas tāds ļoti ātrs updates, ja tā informācija par to patreizējo procesu un patreizējiem tiem plāniem saistībā ar vakcinācijas iestādēm, sociālajiem aprūpes centriem un vakcīnu piegādēm, no manas puses īstenībā paikam tas būtu viss, protams, labprāt arī tad atbildēt kopā ar kolēģi Ievu, kas ir saistīts par informācijas apmaiņu, nepieciešamību, un varbūt arī jūs redzat kaut kādas lietas, kas tajā procesā varētu strādāt labāk vai savādāk, tad jā, mēs esam šeit, lai jūs klausītu. Tā, es tiku apklusināts. Jā, ok, no manas puses tas būs viss pagaidām, paldies. Labrīt visiem, tad es pārņemšu Pētera stāstu un turpināšu. Mani sauc Ieva Stūra, atbildu šajā projektā par komunikāciju un nedaudz jums izstāstīšu, kas jau ir izdarīts, ko mēs esam paspējuši izdarīt pa šīm 2,5 nedēļām un kas tad ir tās lietas, ko mēs gribētu dzirdēt no jums ieteikumus, kā varētu labāk šo komunikāciju veidot. Es nošērošu ekrānu, man ir pāris rādāmas lietas jums. Tā, šādi. Vai jūs redzat? Redzat, lieliski. Jā. Labi, tad tas mūsu lielākais uzdevums ir veicināt informētību un iedrošināt pieteikšanos vakcīnai pret COVID-19. Mēs arī ļoti labi saprotam, ka sociālās aprūpes centri ir dažādi iemeslu dēļ. Nav viegli sasniedzama auditorija, mēs to esam ņēmuši vērā, bet... Mums būtu ļoti noderīgs jūsu padoms vai jūsu viedoklis, ko mēs varētu darīt labāk vai kādus materiālus vēl mēs varētu izveidot. Tas, ko mēs varētu sākt šobrīd, mēs esam izveidojuši aptauju jūsu darbiniekiem un jums par to, kāds vispār ir viedoklis sociālās aprūpes centros darbinieku vidū par vakcīnu un kāda informācija trūkst. Mums šie informācija šobrīd ir sagatavota digitālā formātā, vienmēr sakot, ir saite uz aptauju. Jautājums no jūsu puses būtu, vai mēs šo aptauju varam nosūtīt jums tādu kā saiti, vai tomēr sagatavot kā izdrukājumu materiālu, un tad jūs būtu ar mieru to iedot saviem darbiniekiem drukātā formātā. Troši vien, ka novērtēšu, ka visi jūs, ne visi vai daļa no tiem, kam jums ir viedoklis, ierakstiet čatā, un tad ņemsim vērā to, kas ir lielākā daļa, ko no jums ir atbildējusi. Tad, kad mums būtu izveikta šī aptauja, ko mēs varam principā izdarīt tuvāko dienu laikā, tiklīdz zinu no jums, kāds ir tas viedoklis, kādā formātā to labāk būtu veikt, tad tālāk uz to balstītu mēs pārējās aktivitātes. Viena no idejām, kas šodien jau būs turpinās tālāk mūsu kolēģims pastāstīs par vakcīnu efektivitāti un drošības aspektiem, bet mēs varētu uztaisīt arī tādu vispārēju izglītojošu webināru, tad arī Zoom formātā par to, kā darbojas vakcīna, kāpēc tā ir nepieciešama un kāda ir sagaidāmās reakcijas. Atkal jautājums no jums būtu, vai pirmkārt to vajag tikai latviešu valodā, vai mums vajadzētu parūpēties, ka ir arī krievu valodā šāds webinārs. Un jautājums jums, kad šādu webināru vajadzētu rīkot labāk no rīta puses, labāk vakarā, ārpus darba laika,
varbūt, ka piedāvāt jums trīs dažādus laikus, lai jūs varat izvēlēties, vai jums būtu iespēja noskatīties šādu webināru arī darbiniekiem. Un jautājums, vai jūs gribētu to tiešsaistē, lai cilvēkiem, kas to skatās, ir iespēja uzdot jautājumu, vai jums būtu daudz ērtāk, ja mēs to ierakstītu video formātā, un tad jūs varat iedot, piemēram, noskatīties to saviem darbiniekiem vai noskatīties kopā ar viņiem, tad, kad jums sanāk laiks savos sociālās aprūpes centros. Trešā lieta, kas jau ir izdarīta, mēs esam izveidojuši tādas ļoti vienkāršas infolapas ar galveno informāciju par vakcīnām latviešu un krievu valodā. Šīs infolapas jau ir sadrukātas un tie sociālās aprūpes centri, kas jau ir uzsākuši vakcināciju, viņiem jau vajadzētu būt šīs infolapas saņēmušiem. Es jums parādīšu, kādas viņas izskatās. Šī ir viena puse, un ir otra puse ļoti vienkārši. Mēs konsultējāmies ar kolēģiem no nevalstiskās organizācijas Aperons, un valoda ir iztulkota tā saucamajā vieglajā valodā. Mēs saņēmām ieteikumus, ka te vajadzētu būt vairāk šīm saucamajām piktogrammām, jeb attēliem, mazāk tekstam, un attiecīgi tādā formātā tad mēs arī šo infolapu esam veidojuši. Te ir paskaidrots, kas tad ir COVID slimība, kas ir tie svarīgākie simptomi, un ka tā var beigties arī ar nāvi šī slimība, ka vakcīna ir droša, un viņi var pasargāt īpaši gados vecākus cilvēkus, vakcīna ir efektīvi pārbaudīta. Un tad otrā pusē ir svarīgākās lietas, kas cilvēkam būtu jāzina pirms vakcinēšanās par to, ka tā būs jāveic divas reizes, un ārsts pastāstīs, cik ilgs laiks ir nepieciešams starp abām vakcinācijas reizēm. Otrakārt, ka pēc vakcinācijas persona saņems vakcinācijas apliecību, un tā būtu jāsaklabā līdz nākamajai vakcinācijas reizei. Treškārt, īsts atgādinājums par to, ka gatavojoties vakcinācijai, ir jāskatavo apģērbs, ko ir viegli atlocīt, lai varētu vakcinēt šo cilvēku plecā, jeb augšdelmā, un plus vēl ir arī informācija par to, ka jāzina, ka pēc vakcinēšanās var būt šie nepatīkamie simptomi. Īpaši pēc otrās reizes, bet tās pāriet vienu līdz trīs dienu laikā. Un tās ir normālas organisma reakcijas lielākajai daļai vakcīnu saņēmēji, bet ja viņas nepāriet vienu līdz trīs dienu laikā, tad gan būtu jāsazinās ar ārstu un jāveicā, ko tad darīt tālāk. Plus vēl padomi, ka arī pēc vakcinācijas ir jāsaglabā šī 2 metru distance, jāiet tur, jāvalkā sejas mutes un deguna aizsaks un arī citīgi jāmazgā rokas. Plus vēl, kur var iegūt vairāk informāciju, kur galvenais kanāls ir ārsts. Mēs esam šādu infolapu sagatavojuši arī krievu valodā ar tieši tādu pašu saturu. Un esam gatavi šīs infolapas nogādāt jūsu centros. Šobrīd tas plāns ir tāds, ka mēs viņus varam jums nogādāt līdz ar vakcīnām. Ja mums kolēģi no Labklājības ministrijas palīdzētu citu veidu vai ir cits veids, kā nogādāt šīs informācijas jums, šīs infolapas ātrāk pirms vakcīnām, tad mēs labprāt arī priecātos par šo informāciju vai veidu, kā mēs varam nogādāt ātrāk, lai jūs varat iedot saviem iemītniekiem vai varbūt arī saviem darbiniekiem, kam nodar šī informācija jau ātrāk, lai to var izpētīt un pagūt vēl pieteikties vakcīnām tiem, kas to jau izdarījuši. Tas ir tas, ko mēs no šīs savas puses esam sagatavojuši, bet mēs noteikti esam gatavi strādāt un palīdzēt vēl vairāk. Jautājums, varbūt infolapu vietā jums nodrātu plakāti ar līdzīgu saturu informāciju, kā es tikko rādīju, kurus jūs varētu izvietot, piemēram, gaiteņos vai citās koplietošanas telpās. Otrs veids, kas manuprāt arī varētu palīdzēt, jautājums, vai jums to ir, kur demonstrēt, ir video materiāli noteikti ne gari, piemēram, 1 līdz 3 minūtes garumā, kur 1-2 minūtes varētu būt stāsts par to, kas ir vakcīna un kāpēc viņa ir nepieciešama, un otra stāsta daļa varētu būt par to, kā tad norisinās pats vakcinācijas process, lai parādītu, ka viņš nav ne briesmīgs, ne bailīgs, un kam tad ir jāsagatavojas. Varbūt ir citi skaidrojuši materiāla aktivitātes, kas būtu no mūsu puses nepieciešams. Varbūt jūs tagad ieraudzījāt to infolapu, kur ir tiešām pati svarīgākā informācija un pasniegta, nu, cik vien iespējams vienkārši, lai saglabātu vēl joprojām to jēgu. Varbūt jūs redzat, ka vajag tieši otrādi garāku šos materiālus, jo mēs, protams, redzam, ka sociālos tīklos klīst apkārt ļoti daudz mītu un nepatiesību, kuriem ir arī zinātniski atspēkojumi, kuriem ir dažādi faktuāli atspēkojumi. Mēs varam sagatavot arī šādus. Jautājums, vai jūsu pusē būtu kāds, kas gribētu viņus lasīt, vai labāk ir īstu šo informāciju.
Nu tā, tas īsumā no mums, kas jau ir sagatavots. Labprāt, uzklausīsim jautājumus. Es izlasīšu ātri visu, ko jūs ierakstīšu čatā, un varam turpināt ar sarunu un prezentāciju. Jā, paldies, kolēģi! Tas šobrīdējais, ko es tā kā paspēju arī no tērzētavā ierakstītā, kad jā, kolēģi vēlās tātad šos materiālus gan drukātā veidā, gan arī saitē nosūtot. Valoda noteikti gan latviešu, gan krievu valoda, jo klientā tad ir šajās abās valodās runājumie un arī droši vien arī darbiniekiem nenāk par ļaunu. Tad par šo te loģistiku, par šo materiālu izvadāšanu noteikti dosim ziņu. Mums ir jāizrunā iekšē, cik mēs no ministrijas arī varam pieslēgties un tad ar kolēģiem nu, maksimāli ātrāk šos te materiālus, lai aprūpas centri saņemtu. Jautājums bija par šo klientu vakcināciju, cik iepriekš vakcinētājs, nu, iepriekš dienas informē konkrētu aprūpas centru par plānoto vakcinācijas laiku, nu, tīra, lai arī aprūpas centrs varētu sakārtot savas lietas, vai tas būtu zināms. Laikam būs, jā, tur būs komentārs no manas puses, ja godīgi, tad... Tad šis jautājums ir jāprecizē pie vakcinācijas iestādēm, bet nu, katrā ziņā tam būtu jābūt vairākas dienas iepriekš. Bet es nemācēšu, diemžēl, šo jautājumu atbildēt šobrīd. Tad tālāk tur bija konkrētāk jau par vakcīnu, ko es domāju, tālāk dosim vādu no Zāļu valsts aģentūras. Ātri visus čatus, tātad, ja jūs varat izdrukāt paši, mēs varam šos bukletus nosūtīt jums jau šodien. Kas nozīmē, jūs varat izdrukāt jau tagad. Tad es lasu tajā sarakstē, ka kāds var aizbraukt pakaļ pats, tad vajadzētu pieteikties vakcinācijas birojā. Mēs tad jums atdotu tik, cik infolaps jums ir nepieciešams, vai arī mēs varam nogādāt labklājības ministru. Un tad par citām aizgādāšanas veidiem, tur tad mums ir jāvienojas ar labklājības ministrijas kolēģiem, kā vēl citādāk varētu nogādāt. Tā kā to, kas ir to, ja jūs varat izdrukāt, mēs jums nosūtīsim jau šodien, lai var sākt jau to informāciju. Un webinārs arī, kosim, kā es lasu, tad ir arī interesi pēc tādu materiālu. Tā, labi, jā, pagaidām varbūt ir kāds klāti, kas vēlās uzdot konkrēti jautājumu, rociņas neredzu šobrīd. Tā. Protams, arī mēs savā mājaslapā šo informāciju ievietosim, kā jau tas ir ierasts visu aktuālo, cik mums ir pieejama info, mēs arī caur saviem kanāliem nosūtam visiem sacu kontaktu, kas mums ir e-pastos. Tā kā, nu, dubultā varbūt reizēm, bet labāk nekā, kad nav šī informācija. Tad es domāju, ka, ja pagaidām no kolēģiem nav, kamēr varbūt vēl kāds jautājums rodās, tad varam tērzēt tev arī nokomunicēt. Tad es tālāk vēlētos dot vārdu, mazliet pastāstot tuvāk par šo konkrēto vakcīnu AstraZeneca, kas ir tie dažādie jautājumi. Mēs gan arī no labklājības ministrijas puses esam pārsūtījuši veselības ministrijas kolēģi atsūtīto informāciju, cik mums tā ir pieejama, bet nu klātienē lūkšu uzrunāt jūs Zāļu valsts aģentūras pārstāvi. Lūdzu, Elīte. Jā, labdien. Labdien, mani sauc Elīte Poplavska, un es vadu Zāļu reģistrācijas departamentu, un īsi jums arī izstāstīšu par šo te vakcīnu, kas tika ņemts vērā reģistrējot, un kāda ir tā apstiprinātā informācija. Es arī redzēju jautājumu par intervālus ar devām, to arī tad īsi izstāstīšu. Tā, man ir maz prezentācija. Tā, es domāju, ka var redzēt, ja? Tā.
Tātad par vispārīgu informāciju par šo vakcīnu, tātad mēs zinām, mums sauc COVID-19 AstraZeneca vakcīna, tātad ievedām viņa injekcijas veidā, un šī ir tā saucamā vektora vakcīna, tātad viņa sastāv no šīta šimpanzes adenovīrusa vektora, un tā ir tāda salīdzinoša zinām tehnoloģija, un tātad šis te vektors vai inaktivētais vīrus, kas ir adenovīrus, saaugstēšanās vīrus ir nepieciešams, lai mūsu organismā ievadītu šo te informāciju, kas palīdzēs veidot imūnu atbildi. Tātad caur šo vakcīnu netiek ievadīts Covid vīrus, tātad nav iespēja saslimt no šīs vakcīnas, un arī pats adenovīrus ir inaktivēts, viņš nav spējīgs vairoties, un līdz ar to arī nekādu saslimšanu nevar izraisīt. Kāpēc izmantot tieši šimpanzes adenovīrus? Tam ir savā ziņā priekšrocība, jo cilvēko šis vīrus nav izplatīts, un līdz ar to mums nav tāda iepriekšēja imunitāte pret šo vīrusu. Un tad, ja mums būtu šī imunitāte, tad vakcīnas efektivitāte būtu zemāka. Un tas ir labi, ka šis vīrus arī nav pazīstams un nevar izraisīt nekādas papildus simptomas. Tātad, kam vakcīna ir paredzēta? Vakcīna ir paredzēta COVID-19 slimības novēršanai visiem pieaugušiem no 18 gadu vecuma. Tātad, nozīmē, ka vakcīna novērš simptomātisku saslimšanu. Un devas tātad katram pacientam ir jāsaņem divas devas vai katram cilvēkam, un flakonā būs pieejams 8 vai 10, un to ievada, kā jau te izskanēja, augstām muskuliem. Jā. Ko mēs zinām no pētījumiem, arī tātad reģistrējot vērtē dažādus pētījumus, gan no dzīvniekiem, gan arī cilvēkos, dats no cilvēku pētījumiem, un mēs zinām, ka noteikti nepieciešamas divas devas. Mēs redzam, ka veidojas imūna atbilde arī jau pēc pirmās devas, taču, lai sasniegtu maksimālo imunitāti un tā būtu noturīgāka, ir nepieciešama šīta otrā deva. Zāļu aprakstā, kā jau te izskanēja, norādītais intervāls ar divām vakcīnām ir 4 līdz 12 nedēļas. Tas ir tādēļ, ka tad, kad mēs vērtējam iesniegto dokumentāciju pie reģistrācijas, tad zāļu aprakstā mums ir jāatspoguļo informācija tādā veidā, kā bija pētījumos. Un pētījumos 86% no visiem dalībniekiem saņēma šajā te intervālā 4 līdz 12 nedēļas, tad lielākā daļa no datiem nāk šajā intervālā. Taču tā tendence, ko tajos datos redz, un arī uz ko valstījās Latvijas imunizācijas valsts padoma, ka mēs zinām, ka šādām vakcīnām labāk ir arī lielāks intervāls. Un attiecīgi, lai būtu arī praktiski vieglāk organizēt, tad imunizācijas valsts padoma Latvija rekomendējusi ievērot 9 līdz 12 nedēļu intervālu. Kas vēl zināms ir, tātad, ja pirmā deva ir saņemta kā AstraZeneca, tad otru devu arī nepieciešams saņemt tieši AstraZeneca vakcīnu. Mums šobrīd nav datu par to, vai mēs varam miksēt dažādas vakcīnas, tāpēc ir jāievēro, ka saņem tieši to pašu. Tā, ko mēs zinām par vakcīnas iedarbību? Mēs zinām, ka aizsargājošā ietekme sāksies aptuveni 3 nedēļas pēc pirmās devas. Un, bet tā maksimāla aizsardzība tika sasniegta apmēram 15 dienas pēc otrās vakcīnas devas. Par šīm te vecuma grupām tas arī daudz ir izskanējis, un es varbūt mazliet izstāstīšu, kā tika pieņemts lēmums zāles reģistrējot, un kāpēc tad ir rekomendēts visiem virs 18 gadu vecuma. Tātad kopumā, kad mēs pētām vakcīnas tieši tajā jau klīniskajā fāzē, kad mēs mēģinām saprast, vai vakcīna strādā, ir vairāk posmi. Tātad tas pirmais posms ir, kur mēs skatāmies, vai vakcīna rada vispār kaut kādu imūno atbildi. Tātad tur parasti dod dažādām vecuma grupām šo vakcīnu un mēra šīs antivielas un skatās, vai veidojas imūna atbildi. Tā ir tāda viena daļa. Tālāk jau mēs dodam lielākam cilvēku skaitam un skatāmies, vai vakcīna tiešām pasargā no mūsu interesējošās saslimšanas un šajā gadījumā no COVID-19. Un tas trešais, tā daļa, kur mēs skatāmies, ir drošums. Vai vakcīna ir uzskatāma par drošu. Un tātad tajā pirmajā daļā, kur mēs skatāmies imūnu atbildi, tur bija iekļauti visu vecumu grupu cilvēki, un tas, ko no datiem varēja redzēt, ka imūnu atbilde ir arī šiem te gados veciem cilvēkiem. Tajā iedarbības fāzē, kad mēs skatāmies, vai vakcīna novērš saslimšanu, tur arī bija iekļauti gados vecāki cilvēki, taču lai statistiski precīzi mēs aprēķinātu šos te efekta lielumus vai to iedarbības procentu dažādās apgrupās, ir būtu nepieciešams daudz lielāks gados vecu cilvēku skaits. Un par cik viņi nebija tik liela, lai mēs precīzi statistiski aprēķinātu, mēs nevaram pateikt šo te efekta lielumu vai procentu šajā grupā.
Un tad, kad mēs skatāmies uz drošumu, tad tur pietika dati, lai izvērtētu drošumu visās grupās virs 18. Un tur mēs redzējām, ka gados veciem cilvēkiem nav papildus nekādas bažas salīdzināt ar pārējiem. Principā pat redzēja, ka gados vecākiem cilvēkiem ir mazliet mazākas tās reakcijas vai blakusparādības, kas parasti novērojamas pēc vakcīnas. Nu, lūk, un tad izvērtējot visu šos datus un arī zinot pieredzi no citām vakcīnām, nav pamata uzskatīt, ka veciem cilvēkiem šīta vakcīna nu, nedod aizsardzību vai nebūtu rekomendējuma. Un attiecīgi tad arī ir rekomendēts visiem virs 18 gadu vecumam. Protams, ka daudz labāk būtu, ja mēs varētu precīzi pateikt, un šādi dati mums būs. Amerikas Savienotajās valstīs notiek ļoti plašs pētījums. Oficiāli dati kompānija ir jāiesniedz Eiropas zāļu aģentūrai līdz aprīļa beigām, bet iespējams, ka dati mums būs ātrāk, ja būs kāda publikācija. Principā tas nav arī nekas neparasts, ka rekomendē, nu, šādā veidā visām vecuma grupām rekomendē, tāda ir praksa arī citām zālēm. Ja būtu pamats uzskatīt, ka nav sagaidāma nekāda aizsardzība vai ir kaut kādi riski, tad tas tiktu atspoguļots indikācijā. Ja, nu, pieņemsim, ja mēs skatāmies tā kā uz otru pusi gados jaunākiem zem 18 nav rekomendēts, jo tur gan mēs zinām, ka atšķira šī imunā sistēma, imunā atbilde, un tur nepieciešams pielāgot devas un papildus pētījumu un tā tālāk. Līdz ar to tur, kā redzams, nav rekomendēts. Nu, kas vēl, ko es vēl varu piebilst par tām vecuma grupām, tas, ka Imunizācijas valsts padome Latvijā iepazīstoties ar visiem pētījumiem, arī rekomendējuši visiem virs 18 gadu vecuma un arī Pasaules veselības organizācija rekomendējuši. Kopumā uz reģistrācijas brīdi bija pieejami dati no apmēram 24 tūkstošiem cilvēku, kuri piedalījās četros pētījumos. Četri pētījumi notika Lielbritānijā, Brazīlijā un Dienvidāfrikā. Un tātad šī efektivitāte, ko varēja aprēķināt no pieejamiem datiem, bija 60%. Un mēs uzskatām, ka tas ir vērā ņemams rādītājs. Ja tātad 60% simptomātiskas slimības novēršanai. Daži vārdi par palīgvielām, kas ir vakcīnās kopumā. Tātad arī palīgvielu iekļaušana tiek ļoti rūpīgi vērtēta. Un tieši tiek atrunāts, kā vērtēt, cik daudz kādas palīgvielas drīkst iekļaut. Tas ir tāds ļoti standartizēts process. Nav, nu, nav tā, ka var jebko, tur, jebko var pievienot vakcīnēm. Un tās visas palīgvielas, kas ir šajās vakcīnās, viņas nav paredzētas, lai stimulētu imunu atbildi vai pastiprinātu vakcīnas iedarbību. Viņas ir paredzētas, lai nodrošinātu tādu kā vakcīnas kvalitāti un nu, iespēju uzglabāties, ka vakcīna nebojājas. Kopumā Eiropas Savienība ir arī pieejamas vadlīnijas, kas regulē šīs palīgvielas, un tur arī ir noteikts, kuras no tām palīgvielām ir zināmas, ka var radīt kaut kādas alerģiskas reakcijas. Neviena no šīm palīgvielām tur nav iekļauta, viņas kopumā netiek uzskatīts par tādām, kas var radīt kaut kādu kaitējumu veselībai. Varbūt parunāšanu par to polisorbātu, par to bieži jautā, šajā vakcīnā viņu izmanto, lai stabilizētu vīrusu. Atzīmēšu, ka viņš ir ļoti, ļoti nelielā daudzumā un nevar izraisīt nekādu ietekmi cilvēkiem. Un, mēs zinām, ka šīs vielas iedarbība ir atkarīga no devas, un tā deva tiešām ir maza. Un kopumā šī palīgviela ir plaši izmantot daudzos citos līdzekļos, ko mēs ikdienā lietojam, kosmētikā vai zobpastās. Par vakcīnas drošumu, nu tātad kāpēc ir kuras vakcīnas mēs varam sagaidīt kaut kādas blakusparādības, visbiežāk tās bija vieglas pārējošas, tātad jūtīgums injekcijas vietā, sāpes, muskuļu sāpes, galvas sāpes, nogurums. Ko mēs zinām par šo vakcīnu, kas salīdzinot ar pēc otrās devas blakusparādības bija vieglāks, un es jau minēju, ka arī gados veciem cilvēkiem viņus novēroja mazāk nekā gados jaunākiem cilvēkiem. Nu, kā atgādināšu arī, ka par blakusparādībām var ziņot, to var darīt gan ārsts, gan arī cilvēks, kurš saņēmis vakcīnu. Un te ir arī linki, kur var atrast vairāk informāciju.
Tātad ir pieejams Zaļvalsts aģentūras reģistrs, man liekas, ka šeit ir labāk attēlots mūsu mājaslapā. Tad zāļu reģistrā var atrast visu oficiālo informāciju, piemēram, lietošanas instrukciju vai zāļu aprakstu. Mums ir arī sadaļa Covid ziņas, kur mēs ievietojam visu aktuālo informāciju. Tā, nu, tas laikam no manis viss. Tad paldies un varbūt ir kādi jautājumi. Liels paldies! Par informāciju no tērzētās, ko es nofiksēju, es nezinu, vai jūs varēsiet atbildēt, bet konkrēti par šo AstraZeneca vakcīnu kolēģi jautā, nu, kad kopumā vēlētos vakcinēties, bet nevēlās tieši ar šo konkrēto AstraZeneca vakcīnu. Vai ir kāds process un kādi ir risinājumi? Jā, nu, par vakcīnu izvēli, laikam es īsti nevarēšu komentēt, es vienkārši ieraudzu, jo varbūt kā cits varēs, bet ieraudzīt jautājumu par to, cik ilgi darbosies vakcīnas un vai būs jārevakcinējas. Kopumā nevienā no vakcīnām šobrīd mēs nezinām, cik ilgi šī te imunitāte saglabāsies. Jā, arī nevienā, arī šai vakcīnai un līdzīgi arī citām mēs pagaidām nezinām, vai viņas būtiski ietekmē transmisiju, tātad spēju nodot vīrusu citiem un arī nezinām, vai vakcīna mums pasargā no šīs te asimptomātiskas saslimšanas. Līdz ar to šie visi dati mums nāks vēl pēc reģistrācijas procesā. Vai būs nepieciešama revakcinācija? Nu šobrīd arī vēl pāragri spriest, jo mēs īsti nezinām, kā tās vakcīnas rādās pret tiem jaunajiem paveidiem. Nu, teorētiski tāda iespēja ir, un ja būs, tad tas princips būs līdzīgi kā gripas vakcīnai, droši vien, kad katru gadu būs jauni, ja būs tāda nepieciešamība. Tad cik ilgu laiku var vakcinēties, kopumā šobrīd vadlīnijās ir rekomendēts. Tātad, ja ir izslimots pēc 90 dienām, ja mēs zinām, ka imunitāte apmēram 90 dienas, ja ir akūta saslimšana, tad pēc tam, kad beidz izolācija, tad drīkst vakcinēties. Jā, paldies. Es arī vairāk šobrīd neredzu. Jā, kolēģi, materiāli tiks. Mēs fiksējam ar tās adreses. Mums ir kopēja e-pastu liste. Man kolēģi arī piefiksē. Varbūt ir vēl kāds, kas nav šajā kopējā listē. Materiāli tiks izsūtīt. Un arī kolēģiem, kas prezentē lūgums, mēs sazināsimies atsūtīs prezentācijas. Bet arī šis ieraksts jau līdšanē, kā arī pagājušās nedēļas ieraksts ir Labklājības ministrijas mājaslapā, kurā jūs varat patīt un redzēt runātājus un visu semināru arī saviem kolēģiem varbūt dot iespēju, jo viss nevar vienlaicīgi pieslēgties, tā kā tas tiek nodrošināts. Un jā, Elīt, liels paldies, tā kā šobrīd nav konkrēti jautājumi. Rociņas arī es neredzu, kāds būtu pacēlis, tā kā es domāju, kad katrs nofiksēsim tās saites, kas mums ir, un arī iedzīnāsimies katrs pats, un protams, pats svarīgākais droši vien ir šī informācija, šī te, jo, nu, kas visvairāk mūs biedē, tā ir, ka mums vienkārši nav pilna informācija, un es domāju, ka arī šis semināra mērķis bija, lai maksimāli arī caur sociālās aprūpes centriem, caur vadītājiem, caur darbiniekiem mēs šo informāciju paši saņemam, tā ka mums pašiem ir liela tā skaidrība un informācijas apjoms pietiekams, ka mēs arī varam daudz drošāk informēt savus darbiniekus un arī klientus pārliecināt. Tā, nu, ir jautājums par sociālās aprūpes centru, vakcinācija būs obligāta, kā jau tas ir kolēģi izskanējis līdz šim, vakcinācija nav obligāta šobrīd, nekur noteiktam. Tā, tieši tāpat kā tā ir vakcinācijas dažādām citām saslimšanām, ja tā ir brīva izvēle, visa pamatā ir izpratne par konkrēto saslimšanu. Tā. Ilze Rudzīte redz roku. Jā, lūdzu, Ilze Rudzīte, Latvijas pašvaldības savienība. Jā, labrīt visiem, paldies par informāciju, bet man jautājums vai precizējums. Tomēr vakcinācijas biroja pārstāvjiem es jau arī tērzētavā rakstīju šo jautājumu par to, kāda ir šī faktiski procedūra, cik iepriekš sociālās aprūpes centri tiek informēti, ka notiks šī vakcinācija.
Vai tas ir vienas dienas laikā, kāda ir šī procedūra, kāda ir uzstādījuma šiem vakcinētājiem, jo arī iepriekš mums no Nacionālā veselības dienesta pārstāvis stāstīja par nepieciešamību gan sagatavot telpas, nu, kas droši vien arī sociālās aprūpes centros jau ir sagatavots, taču tur ir arī nepieciešams papildus personāls, kas organizē šo rindu nosacīti, kas tātad ir atbalstošs vakcinētājiem. Līdz ar to ir ļoti precīzi jāsaprot, kad un cik ilgā laikā tad sociālās aprūpes centri saņem šo te informāciju jau par konkrēto vakcinēšanās procesu uzsākšanu. Un nu, tad lūgums, ja arī šobrīd uzreiz vakcinācijas biroja pārstāvi šo nevar nokomentēt, tad nu, sniek papildus informāciju sociālās aprūpes centriem. Paldies! Jā, viennozīmīgi. Paldies par jautājumu, paldies par komentāru un ļoti vērtīgi. Un mēs nosprecizēsim to gan pie privātajiem, gan pie pašvaldību vakcinācijas pakalpojumu sniedzējiem, jo ņemot vērā to, ka tiksim, tā tiešā saziņa šobrīd ir sociālajiem aprūpes centriem ar vakcinācijas kabinetiem, tad mums ir jāprecizē, kāda ir šie pieeja, bet es piekrītu, ka tam tad būtu jābūt no tādā, nu, vismaz laika ziņā, kad plāno doties kaut kādam tādam, nu, vienotam un minimālai vismaz normai noteiktai, tur, nezinu, x dienas pirms došanās ir obligāti jāpinformē, bet teiksim, par to kopējo plānotu vakcinēšanu jau visticamāk arī noteiktā pirmā saziņa, kad tiek precizēti šie te, nu, nepieciešamo vakcīnu daudzumu, kur arī tad vakcinācijas kabinets sazinās ar sociālo aprūpes centru, bet jā, par to nākamo soli, kad konkrēti brauks vai plāno braukt veikt šo te vakcināciju, tad arī būtu jābūt kaut kādam vienotam, nu, vismaz minimālam kritērijam piekrīt. Jā. To mēs nokomunicēsim ar šiem te vakcinācijas kabinetēm. Jā, liels paldies. Tā, vai ir vēl kādi jautājumi, kolēģi? Izmantojam iespēju. Tā, šobrīd jautājumi nav. Ir, Ineta, jā, mikrofoniņu. Jā, man ir jautājums par šo procesu. Tātad ir izslimojis klients ar COVID, kādā veidā tad jāveic šis process. Tātad jāveic viņam antivielu, pārbaudas antivielām, ģimenes ārstu un nosaka, vai var vakcinēties. Kā ir šis process, nosaka skaidrs vadlīnijas? Kā to organizēt tiem klientiem, kas ir izslimojuši? Es sapratu 90 dienas pēc izlācijas beigām, bet tātad to nosaka ģimenes ārsts ar vakcinēt vai ne. Ja? Šim procesam jābūt ļoti skaidram un atstrādātam, lai visi zina sociālās aprūpes centros, kā rīkoties. Lai nebūtu, ka to nosaka filiālas vadītājs vai sociālais darbinieks vakcinēties vai neklienta. Ja arī viņš piekrīt. Jā, varbūt es varu, nu es nebūšu droši vien labrīt kolēģi tā kompetentākā persona, ja, bet droši vien ir tā, ka mēs pavaicāsim atsevišķi vai nu veselības inspekcijai vai Nacionālajam veselības dienestam par šo te algoritmu, jo pēc būtības tā lieta ir gaužām vienkārši, mēs paši labi katru savu klientu zinām, ja, kur Jānis Pēteris Anniņa, kad viņš ir slimojis, ja, kad viņš ir, nu, kad ir pagājis, ja, tas nosacītās tās 14 dienas, tas nozīmē, ka viņš ir tā kā izveseļojies, un teorētiski viņu jau varētu jau sākt vakcinēt. Bet par cik ir tā situācija tāda, kā mēs paši zinām, ka mums ir tie vakcīnu gribētāji uz šobrīd jau no sacs puses ir 11,5 tūkstoši plus mīnus, vakcīnas ir tikai tik, cik ir. Ja? Līdz ar to, lai to procesu nogludinātu, tad pirmām kārtām tiek vakcinēti, ja, nu, tie, kas ir tajā rindā, un kuriem nav šī te, kā jau kolēģi teica, šī te 90 dienu imunitāte, kas veidojās pēc saslimšanas. Mēs visi labi zinām, kuri tam mums ir tie slimojošie, tad tos mēs droši vien tā kā atsevišķi atzīmējam, iegrāmatojam,
Un tad tiem tā vakcinācija droši vien tiks atlikta uz vēlāku laiku, tad, kad tās vakcīnas būs vairāk pieejamas. Jo, ja tā informācija ir pareiza, ja, nu, kas ir manā rīcībā un ko saka Nacionālais veselības dienests, tad ar šo te vakcināciju nekas nebeigsies, būs te vakcinētā ieradīsies otrreiz, trešoreiz, ceturtoreiz, kamēr tie visi, teiksim, vakcinējumie nebūs novakcinēti pilnībā. Nav tā, ka šis būs vienreizējs pasākums. Tā kā mums ir sevišķi, kas ir mums nozīmētās atbildīgās kontaktpersonas iestādēs par vakcināciju, ir jāatzīmē, ja, ka rekur Jānis, Pēteris, Anniņa, kuri ir Covid izslimojuši, tad par to ir jāpaziņo arī savam vakcinētājam, un tad jau viņš pieņems operatīvu šo te konkrēto lēmumu. Varbūt var gadīties tā situācija tāda, ka man te cilvēks ir slimojis, es nezinu, novembrī, decembrī, ja? Un tur varbūt ir nedēļas jautājums vai pusmēneša jautājums. Nu skaidrs, ka vakcinētājs tad pieņems lēmumu, ka novakcinējam tad jau tagad, kā saka, nebūsim birokrāti un mākslīgi nepaildzinām to procesu. Nu šeit ir viss tā, nu īstenībā arī kā gan no speciālistu viedokļa, gan arī tā elastīgā pieeja no darbinieku puses. Ja? Tā, lai mēs nebūtu tā kā rekurīt akmeni iecirs 90 dienas, punkts āmen, nekas nenotiek. Ja? Vienkārši mēs paši labi zinām, kuri mums ir pārslimojušie, ja? Un tad to arī tad elastīgi ņemam vērā saziņā ar tiem kolēģiem, kuri ieradīsies vakcinēt. Tas tāds mans īsais ja, respons uz šo, bet ja vajag, tad mēs vēl varam papildus prasīt rakstveida, nezinu, apliecinājumus, vadlīnijas skaidrojumus, nu tā apmēram. Te arī nedaudz varētu, es vēl papildus. Tomēr gribētos, šis ir skaidrs, protams, mēs zinām, kad ir izslimojuši un šie saraksti ir, bet kurš konkrēti tad ir atbildīgs ģimenes ārsts, tā tad ir atbildīgs par katru konkrētu klientu. Jābūt ierakstam, taču kartē, viņš var vakcinēties vai nē? Protams, jā, protams, ģimenes ārsts ir tā pirmā ārstniecības, nu tā atbildīgākā ārstniecības persona, kur atbild par savu, par viņa apkalpes zonā esošiem klientiem. Bet mēs, kolēģi, no jūsu pašu iesniegtās informācijas ļoti labi zinām, ka nevienmēr tā sadarbība ar ģimenes ārstiem ir laba, jā. Es nezinu, es arī nebūšu šajā situācijā tā galvenā un pareizā persona, bet zinu, ka kolēģi veselības ministrijā strādā pie papildus, es nezinu, finanšu motivācijas vai kādas citas motivācijas, lai tie ģimenes ārsti arī pret socaprūpes centriem pavērstos tā kā ar seju. Un mūsu klientiem veltītu lielāku uzmanību, ja kaut gan jāsaka tā tīri, ko mēs paši esam tā empīriski aptaujājuši, pārsvarā jau tā sadarbība ir gaužām normāla, ja, un arī Ineks kundze tai pašā Vēsats Vidzeme, mēs ļoti labi zinām, kurās filiālēs ir laba sadarbība, un kurās filiālēs sadarbība, diemžēl, vispār nenotiek, ja, un ja tā sadarbība ar ģimenes ārstiem vispār nenotiek, nu tam mēs karam pie lielā zvana šo te jautājumu, jo galu galā šis te ģimenes ārsts atbild par arī par jūsu mūsu klientu šo kopējo veselības stāvokli, par to saņem finansējumu no valsts, nu tam mīļie draugi, tad prasam atbildību un esam visi uzdevumu augstumos. Savādāk iznāk tā, ka socaprūpes centri ir visur un par visu vainīgi, ja? Nu tā tam nevajadzētu būt, un es saku vēlreiz, ka kolēģi veselības ministrijā arī ir sadzirdējuši šo informāciju, un viņi strādā pie šiem te papildus, nezinu, motivējošiem vai kā to var nosaukt pasākumiem, lai ar ģimenes ārstiem, tas, kas ir vajadzīgs no viņu puses, lai viss būtu kārtībā. Jā, un arī Tērzētavā, un pirms tam vēl bija jautājumi no kolēģiem par šo vakcināciju, kad nu, būs šī pirmā tūre izgājusi, kā vakcinācija notiks tiem darbiniekiem, jauniem klientiem, kuri nu, gan sāk darbu, gan tiek uzņemti aprūpes centrā, tad te jau arī vakcinācijas biroja kolēģi atbild, ka
ir jāsazinās ar un jāpiesakās pie tās vakcinācijas iestādes, kas ir veikuši šo pirmreizējo vakcināciju. Es redzu, pacelta roka ir Ilze Rudzīte vēlreiz vai vēl nav nolaista no iepriekšējās reizes. Es atvainojos, es nenolaidu roku, bet jā, katrā ziņā papildinot kolēģis arī Tērzētavā ierakstīju, jo mēs vairāk kārt, man liekas, pēdējos visos semināros esam aktualizējuši šo informāciju, un jautājumu par to, kas tad ir atbildīgs, kura ir tā persona, kas pieņem lēmumu par konkrētā klienta vakcināciju vai nevakcināciju, un tad no kolēģu jautājumiem joprojām tas īsti nav skaidrs, vai tas ir vakcinētājs, ja šeit arī izskanēja, ka tad viņš pieņem lēmumu, vai tas ir ģimenes ārsts, un tad ir, un visām pusēm, es domāju, tam ir jābūt vienādi skaidram. Paldies un nolaidīšu roku. Jā, tad es redzu, ka Alvar Štenbergs ir pacēlis roku, būtu Alvar. Jā, ja Alvārs šobrīd vēl nav gatavs runāt, es pateikšu, ka šo te informāciju mēs vēlreiz vērsīsim veselības ministrijas kolēģu uzmanību, ka tādas neskaidrības ir un kā jau mēs esam runājuši iepriekšējo reizi, nu, ja tas ģimenes ārsts, diemžēl, nav spējīgs profesionāli pieņemt lēmumu, ja, par šīm te terapeitiskajām indikācijām vai kontraindikācijai lai vakcinētos vai nevakcinētos, nu tad tādā gadījumā jums ir visas tiesības prasīt, lai tad viņš izsniedz izziņu, ka viņš šādu atzinumu nevar pieņemt, ka viņam nav rekur vadlīnijas, viņam trūks profesionālās zināšanas un kas vēl viņam viss trūks. Un to jūs visu ieliekat tajā klienta lietā, jo te stāsts ir par to, lai jūs arī kā socaprūpes centri pasargātu sevi, ja no tīri no tiem gadījumiem, ja, nu, mēs zinām, dzīve ir dzīve un mēdz būt dažādi, ja, mēs zinām visus tos Norvēģijas piemērus un vēl dažus labus piemērus, kādi tad riski var būt, ja, ar visākot ar visām alerģiskajām reakcijām un kā novakcinēt to, teiksim, ja cilvēks ir terminālā stāvoklī un viņam var būt vispār Nu, jāsaka, tā tīri dēļ, tā ir kontraindikācijas arī, lai sevi pasargātu. Tā kā es negribu teikt tādus riebīgus vārdus, ja, bet dzenat tos savus ģimenes ārstus stūrī, ja, par šito te. Un pieprasiet, pat ja viņš nav atkārtoju trešo, ceturto, piekto reizi, ja viņš profesionāli savu atzinumu nav spējīgs sniegt, tad lai viņš uzrakst atzinumu, ka viņš to nevar darīt, jo viņam reku šeku nav kāds novadījis vadlīnijas. Tā tāda īsā atbilde. Labi, tā es saprotu, Alvars, kā varētu saprot. Dzirdam, Alvar, tikai skaļāk. Es sakojošu, respektīvi, par šo te, ko Inet uzdev šo jautājumu. Mēs esam ciešā saziņā ar savu vakcinācijas iestādi, bet viņiem arī nav skaidrs šis algoritms. Šobrīd pēc tā, ko Aldis saka, un šo mēs šeit dzirdam, tad es saprotu, ka beigās spansionāts būs tas, kurš regulēs tad visu šo vakcinācijas procesu. Manuprāt, tomēr vajadzētu iedot skaidru algoritmu arī šajai vakcinācijas iestādē, lai viņi zin, kas ir jāvakcinē vispirms, kas ko var atlikt uz vēlāku laiku, jo mēs viņiem uzdodam jautājumus, uz kuriem viņiem nav atbildes. Mēs viņiem arī prasam par to, vai viņi pirms vakcinēšanas arī iztaujās klients par visām šīm alerģiskām reakcijām par visu, viņi neko nezin. Viņi nevar sniegt šīs atbildes mums. Paldies. Ja, paldies. Mums ir klāt arī no Veselības ministrijas pārstāvi. Varbūt kolēģi varat nokomentēt, viest mazliet kādu cerību par šādu veidu vadlīniju izstrādi tuvākā laikā, jo nu šobrīd droši vien, kad nebūtu labi, ka sociālās aprūpes centriem ir jābūt tiem, tā kā, nu, es nezinu, galvenajiem, kas biksta, vada un organizē. Mēs ļoti labi zinām šo starpprofesionālo sadarbību, kas nereizē, kas nereti nav, varbūt tik veiksmīga. Un tā kā no mūsu puses tas varbūt nebūtu arī aprūpes centru vadītāju uzdevums, protams, koordinēt, vadīt, jā, šo aprūpes procesu, tomēr šie veselības jautājumi. Var kāds kolēģis no veselības ministrijas mums nokomentēt? Vai tad? Varbūt es varu nokomentēt. Jā. Ja?
Jā, labdien. Paldies. Mēs tagad, var sakot, mēs piefiksējam šo jautājumu un visticamāk mēs aktualizēsim to vakcinācijas darbu grupā. Un tas, ko es lasu čatā, kad par šīm vadlīnijām arī, dzen, kā te kundze bija rakstījis, ka ja ir vadlīnijas, tad var izvērtēt arī atbildības. Tā ka līdz ar to mēs rītdien mums ir vakcinācijas darbu grupa, šis būs jautājums, ko mēs mēģināsim aktualizēt, lai mēs varam tad saprast to ķēdīt, to, ko tagad mēs klausamies. Ja tā, ka šo piefiksēm. Un ir skaidrs, ka tad droši vien no mūsu puses kopā ar kolēģiem no Veselības ministrijas un NVD būs jāizstrādā tās vadlīnijas, tā ka tad mēs uz to arī tad iesam. Jā. Nu, liels paldies, jā, tad vakcinācijas biroja vadītāja Eva Kņēviča, mums arī ir klāt esoši, tā kā, jā, kolēģi, tie šobrīd aktualizējušies, arī sadzirdētie jautājumi ļoti ceram, kad maksimāli ātrā veidā tiks risināti, jo process ir uzsācies un visi iesaistītie ir, nu, teiksim, tajā procesā iekšā. Tā, te ir par testēšanu, jā, arī par vakcinācijas procesu varlīnijām jau tā kā izrunājām. Tā, par testēšanu droši vien, ka šobrīd nevarēs kolēģi nokomentēt, jo klāt esošiem. Par testēšanu es īso respons varu pateikt. Ja. Ir tā, ka tā tad, kā mēs zinām, tajā tā saucamajā valicā, kas ir aizsardzības ministrijas tā iepirkumu tā iestāde, bija iesnieguši piedāvājumu 25 pretendentu uz ekspres testiem. Viens bija iesniegts IUBā sūdzību, un jāsaka tā, ka vakar saņēmām informāciju, ka IUBs bija šo sūdzību operatīvi izskatījis, un tā kā sūdzībnieka prasība tika noraidīta. Tā kā visā drīzumā varam gaidīt, ka tiks noslēgti līgumi, un tad mēs visi tiksim arī pie ekspres testiem, un ar visām no tām izrietošajām tām aktivitātēm. Un vēl, ja runājam pie ekspres testiem, tad varu pateikt, ka šodien valdībā tiek grozīti 655. Rīkojums, Un tur kontekstā ar ekspres testiem būs pateikts, ka kolēģi, tad, kad tie testi pie jums ienāks, jums būs jāuzskaita visas saņemtās vienības, jāuzskaita izlietotās vienības un tāpat jānorāda, cik tad COVID pozitīvie gadījumi izķērti, pateicoties ekspres testiem. Tās būs tās trīs lietas, diemžēl, jā, atkal jauna papildus birokrātija, bet par cik šeit ir iesaistīti publiskie resursi, atgādinu mums visiem kopīgi 3., 4., 5. Reizi, Covid beigsies, nepaies ne mēnesis, ne divi, ne trīs, ka būs kontrolieri klāt ar asajiem zīmuļiem un kalkulatoriem, un to visu mēģinās saskaitīt, uzskaitīt, un mēs paši labi zinām, ja, ko tas viss nozīmē. Tā kā tas ir pašu aizsardzībai. Paldies par šo tas īsumā. Jā, labi, liels paldies par sniegto informāciju. Vai ir vēl kādam kolēģim jautājumu, kamēr mums ir piesaistīti eksperti? Tā, šobrīd izskatās, ka nav jautājumu, tā kā teikšu lielu paldies gan vakcinācijas birojā kolēģiem, gan arī valsts zvaigu valsts aģentūras pārstājiem, tā kā mēs noteikti arī ministrija sadarbībā caur veselības ministriju arī esam nu, kontaktos, atkal, ja būs kāda aktuālie jautājumi, tad esam, tā teikt, sadarbībā. Liels paldies kolēģiem un nobeigumā es gribētu izrunāt vēl dažus aktuālos jautājumus, varbūt arī maniem kolēģiem Aldim Dūdiņam ir vēl kas sakāms. Es īsti gribētu pateikt lielu paldies visiem tiem, kas regulāri katru dienu līdz 2001 iesniedžu aktuālo informāciju, kuru mēs varam apkopot un katru dienu izējot cauri, tātad fiksēt, kur ir tātad šie pastiprināti, kur ir vairāk klienti saslimuši, vairāk darbinieki, sazinamies ar lūgums arī pašiem sociālās aprūpes centriem, ja ir kāda radusies problēma, droši zvanīt uz norādītiem kontakt tālruni vienoto, kā arī e-pasta adrese ir atkārtot, varam izsūtīt. Divas dienas atpakaļ nosūtīju visiem aprūpes centriem aptauju, kurā lūdzām nofiksēt situāciju, kā ir saistībā ar šīm ārstniecības personām, kā arī ar
šo gatavību par vakcināciju. Uz šo rītu liels paldies, jau 103 iestādes ir informāciju iesnieguši, ļoti lūdzu līdz šodienas vakaram aizpildīt atlikušiem kolēģiem. Tātad šobrīd mēs, nu tāda īsais caurējot kopsavilkums, kad jā, iestādēji, kā darbiņēmēji ir nodarbināts ārstniecības personas ar mēram 84% gadījumu. Tad mēs redzam arī to, ka iestādē ir viss sagatavoti šie te vakcinācijas, gan klientu, gan darbinieku vakcinācijas plāns, gan drīz 100%, kā arī nepieciešamā telpa ir aprīkot, vai nu, tā ir kāds cits variants, ko aprūpas centri min, ka tas ir vai pie ģimenes ārsta, vai medmāsas kabinets, vai speciāli pielāgota vieta. Tā kā, nu, tie ir tādi tie būtiskākie, vēl mums tur ir jautājumi vairāk par tiem, cik, kā ir ar klientiem, kur ir gatavi, un, protams, šie saraksti mainās, un arī man darbinieki, nu, sacu kolēģi jautā, nu, tā ir, protams, uz konkrēto datumu situācija, bet, nu, vienkārši, lai mēs apjaustu kopējo Latvijas situāciju un varētu arī, nu, tādu izvērtējumu un secinājumu veikt un saprast, nu, kur ir, kur nav un kāda ir tie, nu, teiksim, kaut kāda problemātika, tad arī sazināties ar tiem kolēģiem. Pagājušajā seminārā bija šie jautājumi par brīvprātīgajiem sociālās aprūpes centros, kā, nu, kāda būs šī iespēja viņiem vakcinēties. Jau e-pastā es sūtīju jums informāciju, ka ir iespēja šos te brīvprātīgos iekļaut pie darbinieku saraksta, un arī tātad viņiem tiks dots šī iespēja vakcinēties. Tas ir, nu, tāds arī jautājums, kas bija no pagājušās nedēļas vēl neatbildēts. Tā, tas būtu īsumā no manas puses, Aldi, varbūt tev vēl ir kaut kas? Jā, pāris lietas vēl papildus, jā. Ir tā, jā, viss te aktuālā tematika ir vakcinācija, un līdz ar to arī šorīt vēl bija saruna ar Nacionālo veselības dienestu, un tā rezultātā izskatās tā, ka mēs visi zinām, ir šī te lielā tabula, kur mēs norādījām tās kontaktpersonas, adreses, vakcinētājus, visus tos skaitļus, ir tā, ka tā tabula drīzumā tiks papildināta ar trīs jaunām ailēm, ko lūgtu, nu, jāsaka, diemžēl, bet ļoti nepieciešams ir aizpildīt. Un kāpēc es tūliņ pateikšu? Mums ir nepieciešams ievadīt datumu, kad vakcinācija konkrēti ir notikusi. Ja? To mēs visi, nu, tas es domāju, sarežģīti nebūs. Mums jāsaskaita, cik tad ir novakcinēti, cik klienti, cik darbinieki, un trešā ailīte būs piezīmes, ja, un tajās piezīmēs ir jāatspoguļo par to, ja, nu, ja jūs uzskatat, ka tur ir kaut kādi, es nezinu, konflikti, neskaidrības bijušas, tā kā mēs runājām par, teiksim, par klientiem, kuriem ir šīs te 90 dienas imunitātes periods, ja par to neesat spējuši vienoties ar vakcinētāju. Nu, ziniet, nu, mazums dzīvē var būt kādas, teiksim, situācijas. Un lai izķertu tās iespējamās problēmas, ja gatavojoties nākamajām vakcinācijas tūrēm, tad, lai mums būtu tā nepieciešamā informācija, lai mēs divreiz nekāptu uz vieniem un tiem pašiem grābekļiem. Ja. Un tik tiešām runājot par vakcināciju, es gribētu pateikt, ka droši vien ilgtermiņā jau tas stāsts kaut kur izvērtīsies līdzīgi kā ar gripu, kā mēs zinām, ka ir sezonālās gripas, vai tas ir, teiksim, A grupas vīrus vai B grupas vīrus, ražotāji jau gadu iepriekš mēģina uzminēt, kam tad tā vakcīna tajā nākamajā sezonā konkrēti jāpielāgo un tā tālāk. Ja. Tā kā tas stāsts par Covidu, ja kā jau arī te izskan plašsaziņas līdzekļos, viņš tā vienkārši tik ātri un uz sitienu, kā kāds izslēgs, teiksim, vai ieslēgs gaismu istabā, nebeigsies
ar Covid, mums tiešām būs jāmēģina sadzīvot ļoti, ļoti ilgi. Un līdz ar to mums kopīgiem spēkiem tam visam ir jāpielāgojās. Un tas jau ir konteksts ar šiem, te teiksim, kolēģi vaicāja par to obligātumu vai neobligātumu vakcinēties. Ja? Jā, uzsveram vēlreiz tā vakcinēšanās nav obligāta, tā ir brīvprātīga, bet es aicinu, teiksim, ļoti atbildīgi šo te lēmumu pieņemt. Ja? Jo uzdodam katrs sev retorisku jautājumu, vai mēs gribam, ka vienreiz visas šīs karantīnu darīšanas, šīs visas nu, klientu izolēšanas un šīs te visas nepatīkamās blaknes, kas ir saistītas ar Covid, šo te teiksim pandēmiju, epidēmiju, ja, kas atsaucās uz vistiešāko, uz mūsu psihoemocionālo veselību, uz klientu psihoemocionālo veselību un kā tas ietekmē arī vispārējo veselības stāvokli, mēs katrs sev atbildam uz šo jautājumu. Vai mēs gribam, lai tas turpinās, vai tomēr gribam, lai tas kaut kad pakāpeniski beidzās. Ja? Un diemžēl, kolēģi, vienīgā izēja tam ir tikai šī te vakcinēšanās. Tā kā lūdzu pārdomājam, katrs pie sevis uzsverot to, ka brīvprātīgi mēs katrs pieņemam motivētu lēmumu. Ja? Bet izvērtējam visus iespējamos riskus, ja? Visas šīs, te teiksim, ieguvumus, zaudējumus un pieņemam lēmumu. Tā kā es aicinātu tikai uz to. Un visbeidzot, droši vien arī kolēģi interesējās par pulsu oksimetriem, ir tā, ka šodien 11. Datumā Valicā beidzās pretendentu pieteikumu iesniegšanas termiņš, tā kā droši vien drīzumā varēsim tikt arī pie tiem gaidītajiem pulsa oksimetriem. Tas man tā ļoti īsi viss, paldies. Jā, paldies Aldim. Vai kolēģi vēl ir kas sakāms? Te bija komentārs par to, kad ir vai tiks vakcinēti dienas centru klienti. Varu informēt, ka principā visi pakalpojumi sniedzēji, mēs arī esam devuši ziņu veselības ministrijai un saraksta ir iesniegt arī visi pakalpojumi sniedzēji tik uzrunātai skaitā dienas centri. Nu, primāri šobrīd ir tas lēmums, kad sāk ar sociālās aprūpes centriem, bet nu, es ļoti ceru maksimāli, kāda būs tā loģistika un spēja vakcinēt maksimāli ātri arī. Pārējie pakalpojumi sniedzēji tiks vakcinēti. Nevarēšu, nu, kā saka, neko konkrētāk šobrīd pateikt. Jā, Alvar? Man ir vēl viens jautājums. Jā. Vakcinācijas process šobrīd ir uzsācies un kaut kad viņš beigsies. Jautājums ir par kāds būs skrīningam algoritms tad, kad beigsies šī te vakcinācija. Ikdienas testēšana, ik nedēļas, ik mēneša. Vai bija dzirdams jautājums? Jā, tas jautājums bija dzirdams, un to noteikti pavaicāsim veselības inspekcijai, kuri ir izstrādājusi to testēšanas algoritmu. Ja? Bet nu, droši vien jau tā, tas jau ir, teiksim, korelē ļoti ar šo te vakcinācijas aptveri. Ja? Ja jau, teiksim, mēs redzam to informāciju, kas soc aprūpes centrā, nu, tajā lokālajā burbulī varētu būt iestājusies tā saucamā tā pūļa imunitāte, ja? Nu, tad jau droši vien viena pieeja. Bet, ja, teiksim, mēs redzēsim to situāciju, ka tā aptvere ir ļoti maza, nu skaidrs, ka tad tas risks jau, kamēr vien šis, te teiksim, Covid mums riņķī apkārt izplatīsies, ja nu droši vien, ka tā testēšana arī tad turpināsies. Es nevaru pateikt par algoritmu, ja tā ir rutīnas testēšanai, ja. Nu skatīsimies, to mēs noteikti pavaicāsim veselības inspekcijai, bet jautājums tiešām ir ļoti labs un pamatots, jā. Un kolēģi, es atcerējos vēl vienu lietu, jā. Es saku, tagad, nu, šobrīd mēs tā kā menedžējam to akūto situāciju, bet simptomātiski ir tas, ka ik pa brīdim parādās tā
tā plašsaziņas līdzekļos tā informācija, kas bieži vien ir, nu tāda man gribētos teikt ar zināmu tendenciozitāti, un tā tendenciozitāte izpaužās tajā apstāklī, ka socaprūpes centri bez maz vai tiek uztaisīti par tādām, kā nosacīti nomirtuvēm vai kā to sauc, kur klienti ir atstāti novārtā, kur viņi tur mirst un vai no, slimnīcās tiek nogādāti ļoti smagā stāvoklī un tā tālāk. Ja. Šobrīd ir tā, ka mēs esam papilotējuši attiecībā un paanalizējuši šos te miršanas datus un miršanas apstākļus attiecībā uz valsts sociālās aprūpes centriem par diviem mēnešiem, ja, kas mums bija aktuālākie, tas bija decembris, janvārs. Nu, gribu teikt tā, ka tā pirmā analīze liecina par to, ka tā situācija, es nezinu, apzināti vai neapzināti, tiek padarīta tumšāka nekā viņa ir patiesībā. Es vienkārši ko ar to gribu pateikt, ja jūs katrs pie sevis, ja savās iestādēs, savās mājās, arī mēģināt šo te visu informāciju, teiksim, nofiksēt, kaut vai kladītē, kaut vai kā. Tā, jo var gadīties, ka pēkšņi te kāds sadomāsies, ka nu, visu to te šausmīgi analizēsim, taisīsim izmeklēšanas komisijas un ko tikai nē, nu, mēs esam dažādus brīnumus redzējuši. Ja. Tā kā lūdzu tos datus vāciet, tie dati atklāt sakot ir interesanti un galvenais uzmanību vēršiet. Ja tam, kas ir nomirušā cilvēka medicīnas apliecībā, minētu šī te, teiksim, pirmā diagnoze jeb nāves cēlonis. Lūdzu, pievēršiet uzmanību galvenais tai un koncentrēties uz to. Un, protams, tās visas nianses klientā vecums, ja tās viņa esošo to hronisko slimību buķeti, to jau jūs paši ļoti lieliski zina. Paldies. Paldies. Redzu pacelt roku Ilze Rudzīte. Jā, paldies Aldim par ierosināto tēmu par šiem nomirušo statistiku un šādiem apkopojumiem. Cik man zināms, tad tikko visām pašvaldībām un attiecīgi visām sociālās aprūpes iestādēm ir izsūtīta aptauja no žurnālistu puses par to, cik tad ir šo miršanas gadījumu tieši no Covid. Un Aldis precīzi iezīmēja to, ka faktiski jā, šobrīd tiek savā ziņā veidota mērtiecīga, nezinu, kampaņa, parādot tikai visu slikto un faktiski veidojot ārkārtīgi negatīvu šo te fonu, tad nu, ierosinājums arī labklājības ministrijai, veselības ministrijai, droši vien arī mēs no savas puses, es jau ar kolēģiem, mūsu komunikācijas cilvēkiem runāju par to, ka ir nepieciešama tomēr arī līdzīgi kā mediķiem droši vien, kur rāda šos te pozitīvos gadījumus vai arī veido šo sabiedrības pozitīvo viedokli, noteikti arī nepieciešama šāda mērtiecīga kampaņa attiecībās uz sociālās aprūpes centriem, jo pretējā gadījumā šī situācija tikai tiek eskalēta. Nu, tas tāds komentārs no manas puses. Droši vien kopā par to ir jādomā un ir jāmudina šajā nacionālajā līmeņa stratēģijā tomēr arī šādu komunikācijas virzienu paredzēt. Paldies. Es tikai kolēģi vēršu uzmanību, ka jebkura aptauja, tāpat kā vakcinācija, ir brīvprātīga, tā nav obligāta. Ja tā kā ņemat vērā arī to, tā skaitā starp citu arī labklājības ministrijas aptaujas. Jā, es negribu aģitēt, ka mēs, ka tās tiek ignorētas un tā tālāk, ja? Bet jums droši vien ir jāpadomā par to mērtiecīgumu, ja? Vai tā aptauja tiešām tiek organizēta, lai sasniegtu produktīvu rezultātu, lai mēs kopā te varētu labāk, veiksmīgāk dzīvot un klients būtu drošībā un aprūpēts, vai tam ir kāds cits mērķis. Tā kā es aicinu katru ikvienu par to ļoti rūpīgi padomāt. Paldies! Jā, labi, paldies par komentāriem un domāsim, ko varam darīt lietas labā. Paldies visiem, kas bija šodien klāt uz mūsu, kā teikt, iknedēļas tikšanos. Es domāju, ka tas tikai nāk mums visiem par labu. Tā kā ir arī savi plusi šai pandēmijai, ka mēs varbūt šādā veidā
ātrās iknedēļas tikšanās varam uzorganizēt un padalīties gan par to situāciju, kāda nu, mums katram ir savā aprūpes centrā, gan arī mēs no savas puses varam informēt daudz varbūt ātrāk un produktīvāk un novadīt šo informāciju un veicināt šo sadarbību starp institūciju līmenī. Tā kā es domāju, ka arī nākamā, tieši tā mēs jau iezīmējam, ka arī nākamā nedēļa būs mūsu tikšanās, skatīsimies, kas ir mūsu aktuālie jautājumi no mūsu puses, no kolēģu puses, kas būtu izrunājumi ar jums. Tā kā arī jūs katrs laipni aicināti dot uz manu e-pastu, droši vien sarasūtījuši jums ziņu par to, kas varbūt būtu no jūsu puses tādi šajos semināros izrunājumie jautājumi. Jo mums tā sagatavošanās ir šī dažas dienas starp ceturtdienām. Līdz ar to, tad es domāju, ka šodien bija pietiekami interesanti par šīm vakcīnām uzzināt, dabūt jaunu informāciju par materiāliem. E-pastā visa informācija jums tiks nosūtīta. Kolēģi ir fiksējuši arī tie, kas rakstīt ērzētavā šos vēl fiksētos e-pastus. Tātad visiem tiks izsūtīta un domāsim arī par to loģistiku, kādā veidā, nu, katrs jūt kā arī no savas puses, tātad kā maksimāli ātri varam dabūt šo te, nu, šos te informatīvos materiālus. Labi, kolēģis, domāju, ka mēs esam ļoti operatīvi iekļaušies, lai varam iet un turpināt savu darba dienu un vēl jums visiem veiksmi. Izturību, veselību un tiekamies nākamajā nedēļā. Paldies!